īpaša diena mūsu valstī. Mēs svinam Latvijas 99. dzimšanas dienu, un jūs esat šeit, lai kopīgi dalītos priekā. Tautaskrējiena distance paliek nemainīga. No festivāla parka pa atbrīvošanas aleju līdz Lubānas ielas krustojumam un atpakaļ. We'll be right back.
Thank you.
ekscelences, dāmas un kungi, šodien mūsu aizstave Latgales mārā svēti mūs, svinot jau 99. Mūsu valsts dzimšanas dienu. Latvija būs tik stipra, draudzīga, laimīga, neatkarīga, cik stipri, neatkarīgi un laimīgi būs tas iedzīvotāji. Svinīgajā mūsu valstī brīdi šeit ir kvēlu, siržu un drošu roku jūra. Roku, kuras tur Latvijas nākotnē, kuras to veidos tādu, kādu grib redzēt mūsu valstī, brīvu, drošu, lepnu un labvēlīgu tas iedzīvotājiem. Jau Latvijas Republikas 99. dzimšanas dienas gribu novēlēt, lai visas jūsu ieceres izdodas realizēt. Kopā izdarīt neticami daudz, jo mēs taču mīlam šo zemi. Latvijā garīgās dzīves dzīsla ir kristīgā baznīca. Mūs iet Dievs darīt labus darbus, mīlēt, piedot, ievērot Dieva likumus. Svētība arī tiem cilvēkiem, kuriem šī svētība ir visvairāk vajadzīga. Proti bērniem, skolēniem, jauniešiem, kuri stāv krustcelēs un varbūt nezina, ko izvēlēties. Nākotni. Tāpēc Dieva svētība mums ir ļoti vajadzīga un mēs to lūdzam. Dārgie Rēzekņieši, apsveicu jūs ar mūsu valsts svētkiem. Ar ko sākas valsts? Tā sākas no ģimenes. Tādēļ sargāsim mūsu ģimenes. Sargāsim mūsu ģimenes.